Iepirkuma konferencē diskutējām par to, kā pasūtītājiem kontrolēt iepirkuma līguma izpildi. Un kuros brīžos tad ir pamats vienpusē atkāpties no iepirkuma līguma? Secinājām, ka patiešām tas varbūt nevienmēr pasūtītājiem ir izdevīgi, ja, piemēram, ir jāapgūst Eiropas fonda līdzekļi. Tomēr arī piegādātāja vienpusēja atkāpšanās ir kaut kas, ko pasūtītāja līgumos īsti neraksta. Varbūt ar to vajadzētu sākt, jo tad no viens puses piegādātājiem būs vienlīdzīgāks iespējas domāt par iepirkuma līguma kvalitāti. Gan, ja nu tiešām tas ir ļoti nepieciešams, varbūt dažos gadījumos ir izdevīgāk atkāpties piegādātājs, nevis pasūtītājs.